es esmu pašdarināta, nu, self-made profesore, sieviete ķirzaka. Lekcija izrāde piecas dziesmas pasauli apdzīvojot ir personisks piemiņas stāsts kā veltījums pēcpadomju sievietes ķermenim. Ģertrūdes ielas teātrī to radījusi jaunā horeogrāfa Laima Jaunzem. Izrādes centrā ir ķermenis un balss, sevis uztveres un apziņas sarežģītība, kas kļuvusi par dzinuli pārveidoties, izdzīvojot dažādus tēlus un izmantojot maskas. Visā pamatā ir novērojumi par savu ķermeņa pieredzi un līdzcilvēku. Un tāda kā nepieciešamība to nevis paturēt personiski, bet izvērst gan dialogā ar sevi, gan ar apkārtējiem cilvēkiem. Laima Jaunzeme absolvējusi laikmetīgās dejas horeogrāfijas programmu Amsterdamas Mākslas Universitātes Teātra un Dejas Akadēmijā. Šis ir viņas pirmais iestudējums, meklējot atbildes uz jautājumiem, kas veido mūsu izpratni par normu un kādu lomu tajā spēlē sabiedrībā valdošie varas un kontrolas mehānismi. Kā paaudzēs pārmantotie priekšstati un vērtības ietekmē mūsu spēju toties tiem, kas normas kritērijiem neatbilst? Tur ir pamatā no dažādām autorēm, kas tā kā diskursīvi raksta par feminismu. Tad ir manis rakstīti teksti, kas vairāk ir tādas kā diena piezīmes, pārdomas. Izrādes noslēdzošajai daļai katreiz tiks pieaicināti citi viesi, kas piedalās kopīgā kanona lasījumā. Šoreiz starp viņiem bija performatore Katrīna Dūka. Ļoti daudz nozīmju līmeņi. Ir diezgan daudz tāds nopietnas akadēmisks teksts, ir diezgan daudz tāds autoetnogrāfisks teksts, es teiktu, un tas viss tā ļoti skaisti tā sintezējas un savienojas jaunā, pat es teiktu, gandrīz literārā darbā. Šeit arī, man liekas, ļoti skaisti iezīmējas tā transformācija, kas nu, mēs izējam no tādas profesoras, un tad mēs tiešām nonākam tādā pilnīgā kulta, tāda ciemata, tādā mītiskajā domāšanā, un caur šo te tādu narratīvu transformāciju, arī tas viss notiek caur ķermeni un to, kā tas ķermenis transformējas. Ārkārtīgi patika izrāde, un es domāju tieši par formu, domāju, cik precīzi tā nodot to šī brīža sajūtu par to, arī kaut kādā ziņā sadrumstalotību, kādā mēs dzīvojam, kādā informācija mūs ieskauj pārņem. Tāda pārvērtība procesa, kurā mēs visi esam ar tieši tik cilvēcīgu mulsumu, ar kādu ir jāsēž pirmajā rindā. Tāds pārmaiņu laiks ar daudziem lieliem jautājumiem un milzīgu neizpratni un savā ziņā arī nedrošību, kur brīnišķīgi atspoguļojās. Saržģītās attiecības, kurās veidojamies un pārveidojamies kopā ar pasauli, vēroja Aneta Lesīte un Raiva Freimans no Latvijas televīzijas.